Voy a terminar ya. Y es que ahí te marías, vaya. No sé, voy todo a estar, ya. No puedo poner un sniper, chao. Es red, viņš ir. Ah, nē, trapi, viņš tur aiz tam gubiņām ir. Divi trapi, tur ir pusmēr. Mugur, mugur, red, mugur. Vienam ir AVM, viens kreisajā pusē. Viņš izlaid ārā. No way. Viņš ir neču ļaukšā. Uzās, ka mums tik viegli uzvar. Ā, viņš skrien, viņš skrien, viņš skrien. Viņš ir tuļ. Ir. Nice. Nice.